Tātad veselības aprūpes pakalpojums tiek sadalīts divos grozos. Tā vienkāršot runājot, kas ir minimālais grozs, kas pienākās visiem. Un tad ir šis papildus grozs, ja papildus tam tiem visiem, kas ir sociālā nodokļa maksātāji, jeb tātad normālā nodokļa režīmā strādājošie. Nu, es uzreiz sažņaudzās pensionāriem, kuri nav sociālā nodokļa maksātāji. Viņi tad ir grozā vai nav? Un tad visi tie vēl, tie saņem visu, kas ir no valsts apmaksātie. Pensionāri, bērni un vēl visas grupas, kas ir noskaitītas likumā, kam tāpatās pienākās tātad šis veselības pakalpojums pilnā apjomā, ja viņi ir sociāli apdrošināti un veselības apdrošināšana viņiem ir no valsts puses nosegta. Bet tātad mēs varam teikt, ka, piemēram, latvietis Jānis, kas 8 gadus nodzīvojis Anglijā, šobrīd ārstēties Latvijā vasarās vairs nevarēs pa lēto, ja tā drīkst teikt. Visu to, kas ir plānveida, ambulatorās konsultācijas, izmeklējumi, tur operācijas, nevarēs, jā. Un tas ir princips, kas mums ļauj ietaupīt naudu vai godīgi sadalīt? Vai mēs to plūsmu arī kaut kā labāk menedžējam, ja mēs tikai sakārtojam statistiku? Mums ir vairāk naudas rodas sistēmā tādā veidā? Es tomēr skatītos uz to no tās motivācijas sistēmas puses, jo šobrīd, ja mēs runājam par to, kāpēc mums ir tik maz naudas budžetā, tad jāapskatās uz tiem 300 tūkstošiem, kas nenomaksā pilnā apjomā nodokļus. Uz to, ka ieviest kultūru, ka, ja es nomaksāju nodokļus, tad es saņemu labus arī valsts apmaksātos pakalpojumus. Jo šobrīd, neatkarīgi no tā, vai es saņemu aploksnē, vai es saņemu normāli ar nomaksātiem nodokļiem, es saņemu pilnu veselības aprūpes pakalpojumu. Un šis nodokļu maksātāju skaits kļūst mazāks, un tas sloks uz viņiem aizvien lielāks, un tas ir tas, ko darba devēja konfederācija norāda biznesa vide. Un tā ir tā nauda, kas ienāk tātad mums nodokļos un tālāk jau veido apmaksu par valsts pakalpojumiem. Labi, tagad domājam vēl no tā iedzīvotāja viedokļa, pat ja viņš neplāno gulties slimnīcā, bet viņš tagad dzird šito, ko jūs sakat. Jā. Bet teorijas nākamgad tad kļūs vairāk to, kas nesaņem aploksņu algu un pāriet legalizēs. Piespiež savu šefu maksāt arī sociālo, jo tad man ir drošs, ka viss būs. Tas ir tas mērķis, lai tas cilvēks, kurš zina, ka viņam maksā aploksnē, iet pie sava vadītāja, šefa, kā jūs sakat, un teikt, es gribu, lai man tā nauda tiek maksāta legāli ar nodokļiem, jo tad es saņemšu pilnu veselības aprūpes pakalpojumu, ja man būs tāda vajadzība.